augstā pagrabā silta tikšanās. Tā ir žurnāliste Āla Sadovnika, kura kopā ar diviem kolēģiem atbraukusi uz Jahidni satikt Ivanu Polgoju un vēl vairākus citus ciemiedzīvotājus. Jahidne Ālā ir kļuvusi par īpašu vietu. Šeit pavadīti mēneši, izmeklējot vienu no Krievijas armijas nežēlīgākajiem kara noziegumiem. Jahidnes skolas pagrabs, kurā 27 dienas tika turēti gandrīz 400 ciemiedzīvotāju, tagad ir kļuvis par savdabīgu šaušalīgo atmeņu muzeju. Vienam cilvēkam bija atvēlēta tikai pusmetru liela vieta. Nebija nec kur kājas likt, nec pagriezties. Turklāt te vispār nebija gaisa. Viss sākās līdz ar pirmo kara dienu. Mārta sākumā okupanti bija klāt. Ieradās ar savu tehniku, pārņēma ciemu. Sāka staigāt pa mājām, šaut nost suņus, lai tie nerietu, sāka meklēt cilvēkus. Atraduši un no mājām izdzinuši, okupanti sāka visus triekt uz Jahidnes skolas ēkas pagrabu. Pagrabā vietas kļuva aizvien mazāk un mazāk. Cilvēki sāka uz sienām veidot savu kalendāru, lai kaut kā orientētos laikā un tajā atzīmē arī mirušo vārdus. Lūk, viņi ienāca trešajā datumā. Mēs sākām atzīmēt nošautos. Lūk, nošauts. Šis ar lādiņu atkal nošauts. Šis uzkāpis uz mīnas. Tie ir mūsu ciemā nogalinātie cilvēki. Savukārt šajā pusē ir cilvēki, kuri nomira lielajā istabā, pagrabā. 9. pirmais, tad 10. 11. datumā un tā tālāk. Pagrabā nomira 10 cilvēki. Vairāk no viņiem mira lēni, izdziestot pie tuvinieku kājām. Mirušo ķermeņi vēl vairākas dienas gulēja pagrabā, jo okupanti neļāva tos iznest. Blakus līķiem kara šausmu apdulināti spēlējās bērni. Kad Krievijas okupanti no Jahidnes tika padzīti, Alla ar kolēģiem uzņēmās izdarīt to, kas tik smagi cietušā ciemiedzīvotājiem kaut uz brīdi atdot nelielu daļu taisnīguma. Proti sameklēt to Krievijas armijas virsnieku, galveno mocītāju, kura vadībā tika pildītas pavēles ieslodzīt un spīdzināt cilvēkus. Jums jāsaprot, ka tā faktiski bija mūsu atbildība atrast šo virsnieku. Mēs nevaram šo vēstures lapu tā vienkārši izplēst. Un viņiem ir jādod cerība, ka tie, kur šo noziegumu pastrādāja, kādu dienu tiks sodīti. Izmantojot interneta iespējas, pašu noziedznieku sociālajos tīklos ievietotos video un fotogrāfijas, žurnālistiem izdevās uzzināt, kura vienība bija plosījusies Jahidnē. Bet par pavēļu devēju arvien bija ļoti skopa informācija, dažas detaļas, ko atcerējās cilvēki. Mums bija tikai vispārīgs raksturojums, visticamāk virsnieks, jo bija atbildīgais, varbūt kapteinis, īsa auguma, 1,70 m garš, ruda bārda. Tas bija viss, kas mums bija. Tik daudz cilvēku atbildi šim aprakstam, bija ārkārtīgi grūti atrast cilvēku pēc šāda apraksta. Bet mums bija viņa segvārds – Kļon. Viens no pavērsieniem bija putinistes Jūlijas Čičerinas koncerta video ieraksts okupētajā Luhanskā, kurā redzami Krievijas karavīri un starp viņiem iespējamais Jekaterinburgas 228. pulka komandieris. Pēc video parādīšanas viņu atpazina Jahidnes cilvēki. Alla uzmeklēja un sāka kontaktēties ar dažiem krievu karavīriem, kurus sociālie konti tapa zināmi, lai uzzinātu vairāk par video redzamo cilvēku un kurš komandēja procesus Jahidnē. Šīs sarunas bija vissmagākās, jo man bija jāizliekas, ka esmu krieviete, un viņi rakstīja man kā ukrainietei, patiešām ļoti aizskarošas lietas. Tas tiešām nebija viegli, bet rezultāts sasniegšanai tiešām bija to vērts. Galu galā pēc nedēļām un mēnešiem ilga darba sarunām ar ienaidnieku armijas karavīriem Alla izdevās nokļūt uz pēdām cilvēkam ar iesauku Kļon. Iegūstot ne tikai viņa īsto vārdu Semjons Solovjovs, bet arī telefonu numuru. Kļonam piezvanīja. Sākotnēji atzina savu personību, viņš pēcāk sāka to noliegt un taisnojās, ka noziegumos nav piedalījies.
Vismaz šoruden viņš vēl bija Ukrainā un turpināja nogalināt ukraiņus. Par okupantu virsnieka iespējamo sodīšanu Ala saka, visātrākais un vieglākais ceļš būtu, ja viņu kaujas laukā sagūstītu ukraiņu karavīri. Bet jebkurā gadījumā viņš tiks tiesāts Ukrainā pat klātbūtnē nēsot. Ivans, kurš pats ar ģimeni piedzīvoja pagraba šausmas, bija viens no pirmajiem, kurš uzzināja, ka viņa spīdzinātājs ir sameklēts. Man, godīgi sakot, gribējās viņu pārplēst uz pusēm, lai viņš būtu pie mums un mēs varētu piespriest taisnīgu tiesu. Viņš bija ārkārtīgi nežēlīgs. Cilvēki viņam neko nenozīmēja. Par jebkuru nepaklausību pēc Kļona pavēles varēja draudēt sots – nošaušana. Okupanta nodedzinātās mājas Jahidnē pamazām atjauno, bet saplosītās dzīves iespējams nevarēs atjaunot nekad. Duša trauma. To ne tikai nevar aizmirst. Es pat nezinu, kā jums pateikt, tā ir ārkārtīgi smaga trauma visiem, bērniem, mazbērniem, visiem cilvēkiem, kuri te bija. To neviens neaizmirsīs. Kad cilvēki te pagrabā mira, vistuvākie radinieki pat neraudāja. Stress bija tik drausmīgs, ka cilvēki pat nespēja paraudāt. Nu, nomir un viss, rīt jau būs mana kārta. Vien daži neplākuja. Cā smirķi, viena neplākuja. Tā kā emocija, tā kā stress. Umirla ļudīna. Zautra mūs jau očerēģi. Alla un viņas komanda pagaidām ir vienīgā izmeklējošo žurnālistu grupa, kas pētījusi Jahidnes noziegumus. Visi materiāli ir nodoti Ukrainas drošības dienestiem. Bet Allas komanda turpina strādāt, meklēt, skaidrot un uzzināt citu kara noziedznieku vārdus, kuri plosījušies arī Bučā, Hersonā un citur.